Priekšnams dzīvajā. Dažādu paudžu un valstu apvienojums vienā atomā. Nu, jāsaka tā par šiem puišiem. Mēs viņus ielikām tādā kategorijā kā raidījuma vadītāju favorīti. Jā, tas, ka ir aizdīts ceturksnis, nenozīmē tikai to, ka mēs varam šeit skatuves redzēt attiecīgā ceturksni māksliniekus, labākos māksliniekus, protams, bet arī kādu īpašu grupu, kurai tad mēs šo statusu piešķiram. Šajā reizē tā ir grupa Atom. Es atceros, ka Ainār, ka jūs bijat ciemos pie manis un tu stāstīji par jauniem puišiem, stāstīji par šo apvienību, un mums likās, nu kā tas būs? Un tagad es skatos, un man liekas, wow! Nu, vau, nu pašiem mums ir vau. Mums ļoti patīk, ko mēs darām, un tu par jauniem puišiem pieminēji, kā teikt, komplimentēji mani, es sapratu, un Čārlijam. Nu, Čārlijs ir pilnīgi jauns puisis Latvijā. Kaut gan, jau gandrīz divi gadi ir šeit, un ir precējies, un mēs visi turam īkšķis, jo gaidam pēcnācēju, tā kā jā, mūsējais, jā. Mūsējais. Nu, tā, urā. Un Toms Kagainis un Miķels Zenuška, nu, protams, tie tādi vecāki kungi, protams, jā. No, nu, iztās jau tādi padzīvojuši labi. Padzīvošāk un pasniedzējis, re, kur jau vai ne bungu un tā. Nu, Ainār, varbūt tu pastāsti klātsošiem un tiem, kuri mūs skatās tagad tiešraidē, nu, kā tu atradi šo lielsko kompāniju, kā radās tā saikne un kā jūs sapratāt, ka ir jākāp uz vienas skatuves visiem kopā? Sākumā mēs ar Čarlī vienkārši domājām, kā mēs gribam izteikties un ko mēs gribam stāstīt muzikāli un kāda ir tā doma un kā mēs varētu savienot savus nu, enerģētikas un ar kādu skatuvu mums, tā teikt, vai ne draudzēties ar lielu vai ar mazu, varbūt uz stadioniem gatavoties. Un tad mēs ar tā sapratām, ka tas ir tas, ka mēs iesim uz lielu skaņu, uz stipru muzicēšanu, mums vajadzīgi stipru mūziķi. Nu, tad mēs sākam ilgstošu procesu. Un ilgi meklējām, kamēr atradām mūsu divus tātie kolēģis, ar kuriem mēs esam stingri kopā, kā sauguši, kā viena ģimene, un tagad, nu, tad gaidiet tikai, kas nāks ārā no mums. Nu, un kā tie večuki ir ieitušies jauniešu kompānijā? Ir okei? Okay? Jā, paprasu viņiem pašiem, lai viņi stāst. Nu, pastāstiet. Uj, mēs labi esam ieitušies. Man liekas, mums milzīgs prieks spēlēt kopā. Miķels ar turēt mikrofonu, paldies. Vismaz, ja tu negrib runāt, tur ir mikrofonu. Mēs labi jūtamies, man liekas, mēs nejūtamies kā vecīši, tas točni. Mēs, ja, protams, smējamies, vai ne, vienkārši apgriezt visu ar kājām gaisā. Viss ir kārtībā, neesat jūs vecīši. Kā ir ar tām pašizpausmēm, vai Ainārs un Čārlis ļauj arī jums tā teikt, izteikt savu viedokli un pielikt tādu punktiņu uz i? Nē, noteikti ļauj, mums ir brīva vaļa izpausties. Nu kā tad jums ir tagad tuvāk, tālāk plāni? Nu, mēs esam lielos draugos ar Radio SVK priekšnam, kā zināms, un visās trijās lielajās viņu skatuvēs, teiksim, pa Latviju, kas būs, teiksim, mēs spēlēsim, tas ir viens. Nu, mums ir liels plāns strādāt pie jaunas mūzikas, tā teikt, izdošanas un īpašā veidā, kā mēs to gribam darīt savā studijā, kādas mums ir šīs iespējas. Un nākšā lieta, nu, mums ir viens tāds būtisks, ļoti tāds headliner tipa koncerts, teiksim, kur mēs 19. jūlijā savukursti džaz, nu, noslēdzam ceturtdienu. Ceturtdienu noslēdzam, teiksim tā. Nu, tas tāds nopietnis pārbaudījums, jo tas ir mūziķu sabiedrībā, vispasaules mūziķu sabiedrībā jāspēlē šis koncerts, teiksim, un tad tas tāds, nu, svarīgs mirklis, vēl daudz kas cits, bet, nu, jāsako, mums ļoti vienkārši atom.lv komunikācijas tilts uz pasauli starp mums. Starp citu, Čārlīs, ļoti labi māk runāt arī latviešu valodā, un es domāju, ka mēs visi par to varam ļoti labi pārliecināties. Nu, Čārlī, kādas sajūtas tev bija? Man liekas, ka viss bija tik forši, vai ne? Vai tu tāpat jūties tur? Es jūtos ļoti labi. Man ļoti patīk Latvijā, un tā esam man priekšīgi kolēģis, un tā, mēs darām tā mūzika, pār mēs gribam. Un jums tas sanāk arī? Jā. And I really feel really good to be here and it's very very wonderful to find people that really match in all the sense, you know, it's not just about musical taste, it's also about emotions and and how we can manage this to try to put it in the stage, you know, and we want to give this to the people. And we saw an amazing gig. An amazing performance, right? Thank you. Starp citu, es zinu, ka mūsiem īsti nepatīk, kad salīdzinu, bet laikam tā pēdējā dziesma bija tāda, kas man ļoti atgādināja, nevar tā teikt, bet jūs zinat tādu Davis Matthews band? Jā, mēs esam, viņš ir par mums dzirdējis, varbūt mēs par viņu arī nezinu, bet nu, jā, dzirdēts ir. Bet nu, viņš ir tāds ļoti foršs mākslinieks, liels mākslinieks, un kad es klausījos jūs, man likās, ak, Dievs, cik forši, man liekas, kad jūs esat tādā
nu, tad nākamo soli jau ārpus Latvijas kaut kur, un vai ir tāds mērķis arī, nu, iziet ārpus tās Latvijas robežām? Kam tad Latvijas, no Latvijas muziķiem nebūtu mērķis iziet no, teiksim, 1 miljonu auditorijas, teiksim, visiem, protams, neapšaubām mums arī, bet, nu, mēs jau esam savākušies starptautiski cilvēki, tā varētu teikt, Čārlīs ir no Panamas. Viņam ir liela pieredze, teiksim, Latvijas Amerikas pasauli un tam līdzīgi. Viņš to slēpi pagaidām, un mums ir tāda trumpa, arī dzendu viņa iepriekšējā dzīve muzikā un tam līdzīgi, kas netiek īpaši pat, tā teikt, uzsvērti, lai mēs varētu šeit pieteikties kā pa īstam, kā tie, kas nāk un kurus patiešām vērtēt. Tas ir ļoti svarīgi mums. Bet, nu, skaidrs, ka mēs gribam tikt arī Eiropā festivālos dzirdēt un tam līdzīgi, un pie tā mēs strādājam. Tas neapšaubām ir ļoti svarīgi. Bet mēs esam paika dažādi. Šai ziņā, teiksim, mums ir dažādi vecumi pārstāvēt, dažādi reģionu pārstāvēt, teiksim, un valodas. Tā kā, jo Čelijam, piemēram, brīnišķīgi spāņu valoda, jo tā ir viņa dzimtā valoda, un tajā viņš citu arī ļoti daudz ko komponē. Un līdz ar to mēs esam multinacionāli un bezrobežu cilvēki. Jā, nu skaidrs ir tas, ka jums nekas nav skaidrs, un no jums var sagaidīt visu kaut ko, vai ne? Nu, paldies Dievam, tieši tā. Paldies Dievam. Nu, ko, puiši, es jums arī pasniegšu šādu te piemiņas velti no mums. Nezinu, kā jūs sadalīsiet, ja, bet droši vien kāds jau... var jums, nu, mēs jūs ir kopīga tālpa, kur jūs arī muzicējat? Jā, mums ir kopīga tālpa. Mums ir pirmā, teiksim, kā teikt, vai ne, glēzni pie sienas būs pielikta tieši šī, un mums par to liels prieks, teiksim, jā. Nu, redz kā, un savukārt šeit aicināšu arī jūs visus parakstīties, lai arī mums būtu prieks turpmāk ejot pa Radio SVH gaiteņiem. Saku lielu paldies, mēs noteikti ar jums tiekamies jau vasaras festivālos, kā jūs minējāt. Radio SVH arī dosies dažādos izbraukumos, un tur būs arī īpašā priekšam skatu, kur mēs varēsim vērot gan šos mums jau labi zināmos māksliniekus, gan arī varbūt nedaudz piemirstus jau, kas ir kādreiz, nu, pirms 2-3 gadiem, jā, droši priekšķieties, startējuši mūsu raidījumā visus uz šīm te skatuvēm. Tā kā esat laipni aicināti, visu informāciju noteikti cīkāk atradīsiet Radio SVH mājaslapā. Mēs sakām jums lielu paldies, ka bijat kopā ar mums, mēs tiksimies atkal jau pēc 3 mēnešiem un dāvi hip hip hurā, vai ne, 3 mēneši, un mēs atkal tiekamies. Čau, tā!